Arvīda Žilinska Jākapils mūzikas skolas audzēkne Anna Līga Zarkeviča un skolas direktore Smaida Ščerbicka iepazinās pirms 12 gadiem. 6 gadu vecumā Anna Līga sāka apgūt flautas spēli pie skolotājas Smaidas, kura ar prieku palīdzēja meitenei iepazīt mūzikas pasauli un vienlaikus trenēt pirkstu kustības. Mūzikas nodarbības ātri vien pārvērtās kopīgā muzikālā piedzīvojumā, kas radīja pamatu ciešai un sirsnīgai draudzībai. Te nav skola, bet divi draugi, kas izbauda viens otru sabiedrību. Esmu ieguvusi tādu brīvības sajūtu un iespēju izpausties, iespēju iemācīties jebkāda veida dziesmas, ne tikai klasiskās, bet arī kaut ko modernu. Pirmais mūzikas instruments Annai Līgai bija blokflauta, bet ņemot vērā meitenes muzikālo talantu un intereses, skolotāja viņai māca arī citu instrumentu spēli. Bieži vien nodarbībās audzēkne un skolotāja spēlē duetā, un nesen Anna Līga sākas atcerēt arī pati savas melodijas. Pēdējā laikā mēs esam aizrāvušās ar ērģelēm, ierakstām un pēc tam es mājās mēģinu tās apstrādāt, lai izklausītos tā, lai varētu likt piemēram kādā spēlē. Tas man ir viens no maniem labākajiem dzīves draugiem, ko es esmu tiešām iegūst pirms 12 gadiem, un tas nebeidzās un nebeigsies. Un Anna motivē, viņa brīnišķīgi motivē. Es ceru, ka arī es viņu motivēju darbam, bet viņas personība man ir dot tādu dziedinošu spēku. Tiešām viņa izstaro šo te, ne tikai šo te drauga sajūtu, kas rodas komunicējot ar viņu, bet arī tas viņas dzirkstošais humors, smiekli un labais vārds. Mūzika dziedē, Anna Līga par to ir pārliecinājusies 100%. Ja agrāk meitene varēja spēlēt tikai ar vienu roku, tad tagad ir iekustināta arī otra roka. Liela nozīme ir arī sirsnībai, un tieši par to Anna Līga un Smaida aicina cilvēkus aizdomāties, tuvojoties Ziemassvētkiem. Novēlam, lai varat būt visi kopā, un ja esat sastrīdējušies vismaz uz vienu dienu, nolieciet aizvainojumu dusmas pie malas un cenšaties stiprināt savas ģimeniskās saites. Dalamies mīlestībā, dalamies ar labu siltu vārdu, piparkūku smaržu, mandarīnu garšu, kafijas aromātu, tējas siltumu. Un karstu dzērienu ar krusnegliņām. Sidrabiņa lietiņš lija kaladu, kaladu, Ziemassvētku vakarā i kaladu, kaladu, visi sīki žagariņi kaladu, kaladu, sidrabiņu vizināja kaladu, kaladu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija.